Ja, bist, wel moet, zal dat je bist maar zijn zelfs. Dank op. Ziet als dat dieps. Brauch ze me zuur, Viking sudra brak. Un, nu kom. Zij bij die griez, bij ons. Valsts kaut ko lielās, tur kaut kāds video rādi. Protams, neko nav izrats. Vienas, zūpas. Nu, kreču visi arī šajās. Pamāju visiem saviem faniem. Jā. Sen nav bijis video. Sen nav bijis video. Tā kā. Mana piedzertā seja. Laikam vienos beidzu, bet 12. Tekilu dzert tikai. Nu, es piesāt viršos, ne? Tā kā tā. Labi, kāpjam karietē jābrauc. Kasparam pakaļ. Prek, tagad ar jūru vodu vazājamies. Valti pamāja saviem faniem. Valti, tev nekad nebūs fani. Kaspars, Karolis jau kaut kur aizmucis. Tāds interesanti lieta iznāca laukā. Papiros. Elektriskais papiros. Zin kā, diezgan netipiski, jo tā būtu krīva kapēka. Vai kaut kas tās, tad jau Haraldam varētu atdot, tā kam lai šito atdot, figu viņš ir. Tā kā tā, laiciņš smuks īstenībā. Kasparam atradam viņš ir. Izskatās jau ir. Zelts nav. Zelta un briljanta. Zelts nav, bet provas ir. Bet provas ir. Man ir rubļi. Ģina rubļi. O. Valsts jau tā, šitos jau var pat nevākt. Tā kā Valtam ir kapēks pa miljoniem jau. Nē. Tā kā tā. Esam piestājuši bišiņu tā kā te uzpīpēt, apskatīties, kas te mums katram ir. Nu, kaut kas īstenībā ir rekur. Haralds ir izracis rekur gredzentiņu ar provīti. Es krieviski rakstīs, izstās. Mēģinās iztulkot. Jā, tas izstās. O, ir īstais, es domāju. Nu, bet tur nesapratīs īsti. Nē, viņš tāds padils ir. Un tad ne. Krač man 70 centi. Nu, ir 3 ar kapēkām, kaut kādi 3,50. Un vēl kaut kādas podziņas tur. O. Briljanti. Bruļika arī ir, kur ir iznākuši. Jā. Nu, Kasparam. Izcieli kamata. Nu, 70 pāriem elnumi. Jā. Ā, jā, un auskariņš vēl sudrabi iznāca viens pareizi. Tā kā šodien divi sudrabiņi jau, tā kā visi priecāja. Ā, un vēl pareizi taču tev vēl. Pūlekli visādi. Sūdīgs tā gada, ka tu viens arī Noktu vai Equinox vai vēl kaut ko tur vajag. Man liekas Noktu, jā, tāpēc, ka baigi spīdēt tas ekrāns. Un zilā gaisma jāstīs. Vai Simplex, jā. Varētu būt, jā. O, tev jau tur tādi meliem. Es tādus laikam nemaz neredzu. Nē, bet tā padās jau, kurē pērika ir. Kaut kas varētu būt, kad ir jau. Nu, pa lielam jā. Nu, pa lielam, cik mēs stundu tagad staigājam kādu. Jā. Nu, at, ejam tālāk. Piestāsim nākamajā spotā. Reku staigājam te. Kaspars tikko atrada lielo naudas klipi. No Dārgulkās laikam. Mērža staisīta. Es ir rakstīts. Džermani, Vāc. Jā. Jā, vākots vācietis būs. Tagad viens papīrēls tikai. Tagad papīra naudas kaudzīt jāmeklē. Arī jau gadīties, kas to zina. Tu tik jau tūkšu staigā. Jāpameklē vēl. Kaspars, te uzgāja rasi puhar ar visādiem instrumentiem, ieročiem. Reku, viss ar lodēm iekšā. Jā, man ir munīcijās. Reku, tev esals. Reku ir. Reku, dzīvnieciņi vēl, reku, īsti jūras dzīvnieki. Tur vēl, nu viss tā kā pienāks, kreču. Nav tikai zelti, šitās atskabardziņas. Nu, pa lielam, ja šitien savāk kopā nekādu šķiriks jau tur ir, bet jau jāpārīk atsim. Valt pistola, kad telefonu vertikāli. Ojei, pareizi. Kaspars izdaka. Boli, kāda skaista lieta. Bet svežīs to tiesi. Nu, varbūt nav sudrabs, bet tā ties kāds smuks. Atradumi. Atradumi viņš kuri būm. Kasparam šajien normāli priedzumi. Zinot,
termokamera. Kas tas tāds? Nu, vēl vadījām to lietu. Kas tev bija vēl interesants? Vispār nekas. Vispār nekas? 21. gadsimt. Cerams, ka vēl šodien, šonakt kaut kas vēl iznāks. Nekādi jūra skaisti, jau rīts jau tūlējās. Vēc, skaisti. Nu, ko būsim sagaidījuši to pašu brīdi, kad lēc tā saule. Nekad tur saules labajā pusē var redzēt, kur viens ar skūpu vēl mal. Viņš īstenībā tur visu nakti bliezi. Viņš laikam jau pilnu mugurs vēl pielasīs. Jūrā hidrā. Jā. No, tā mēs te staigājam. Bet saulīt ritīgi parši aust. Pulkstens tagad ir cik? Tagad ir kaut kādi 4 no rīta, laikam pus 5 jau. Ejam tālāk, jau atpakaļ uz mašīnu. Jā, kaut kā tā. Eka ir šitās sejas. Valsts tur mākslas foto nodarbojās. Valsts paspēcina savus pānus. Sveiki, pāni! Reku. Atapēms. Garaļs pērvis. Garaļs pērvis. Pat geļiks ir. Reku ir Valtam. Bļāms, viss sūdus pēc kārtas racis laukā. Nebija pacietība. Rublis 50 un vēl... Kaut kāda Angļa monēta, un vēl šitā krenviņa, kas tas tā monēta. Nu, huviņas pūdeli. Šis te, te jau pusi Jāņas var nosponsorēt. Nu. Reku, kas par kaudzīt? Tas ir līderis, bet... Tā ir 9.15, kad viņš tos var tērēt, šitos vēl dzaudžos var atdot. Sūds, cik tur ir, bet kas ilga bolīja, cik popcik. Naudas tas sūdiņš. Jā, naudas klipi, tā tāda interesanta lieta. Divi sudrabiņi. Nu labi, pusotrs. Pusotrs. Šitas īstais sudrabiņš, jā. Tas bieži. Karaldam arī ir sudrabu gredzentiņš iznāca laukā. Tu tu parādījis, es vienu. Es ka šaiba. Redzams. Reku ir, zin kā, tā kā neviens jau nemā krakti izņemot mani. Reku ir manējais. Tā kā laikam, kad divi ir kaut ko es jāsaskaitīt. Bet kas pa aikos man ir? Sudrabs arī. Jā, reku, jā, sudraba auskars arī viens ir. Nu. Katrā ziņā esam nostaigājuši 15 km. Reku ir svinger namiņš. Jā, nē, 20 pāri 6. Jā, 20 pāri 6, kā te bļauj. 7 stundas, jā, kā 15 km. Un kaut kā tā. Labi, atvedamies. Jā, līdz nākamajam kopam. Līdz nākamajam būs arī zelta riņķi. Jā, tā kā Pauļika. Nooo! Nabag Jānis.